Kad Pirmā pasaules kara laikā Ziemeļkurzeme bija nonākusi Vācijas armijas kontrolē, tā savām vajadzībām sāka būvēt šaursliežu dzelzceļu. No 1916. gada vidus līdz nākamā gada vidum tika uzbūvēti vairāk nekā 200 kilometru. Viens no posmiem bija Stende Mazirbe. Uz to arī šoreiz dosimies un piestāsim bijušajās Stendes, Talsu un Kurču stacijās. Es 2. gadā sāku strādāt Stendes stacijā. Tēvam iedeva dzīvokli, mans tēvs bija pārminieks, līdz ar to nolika tos eksāmenus, kurus vajadzēja, un sāku strādāt preču kasē. Tagad varbūt tā skaitās preču noliktava. Manā laikā vēl gāja mazbānītes. Tas tad šeit pieturē. Mēs tā kā gan arī uz mazbānīšu sliedēm. Jā, un šeit ir perons. Te ir mazbānīšu perons. Viņš nāca te cauri, tur bija pārmīnieka būda, pārmīnieks pārlika pārmīs ar roku, tur un tur, uz kuru ceļu viņš, tas bānīts tiks pieņemts, to viņam noziņoja dežurants sēdēja tur. Te bija daudz sliedes, pieņēma vilciens pasažieri ļoti daudz bija. Cilvēki brauc no laukiem, tad jau nebija satiksme, tie autobusi tā kā tagad, tad jau autobusi bija ļoti reti un ceļi bija slikti, putekļaini, autobusi gāja lēni, bet tad lielākoties viss brauc ar mazbānītu Stendi, kāpa groziem spaiņiem ārā šeit. Un tad gāja iekšā uzgaidāms telpās, un tur bija kase. Un kasē nopirka biļeti uz lielo bāni. Tad lielais bāns apmēram 2. Viņš nāca te no Ventspils, tad visi iekāpa tur iekšā, un kaut kur 6 bija Rīgā, un tad ar groziem varēja skriet uz tirgu un tirgot. Un lielais bāns bija pieskaņots mazam bānim. Te bija daudz cilvēku. Tad, kad es atnācu tik uz lielo vilcienu, bija mēs kaut kur 100 cilvēki. Balles, te bija grandios, tur depoji sevišķi šeit jau, tā, bet depo tur vienmēr rīkoja tādas, tur zāle un tur lec un dzēra un bļāvu, viss, kas notika, un kāvās pie vienas reizes. Tā bija, bija tā. Mums bija sava apgāde, bija viena laika, kad maize trūka, baltmaize, tas bija Hruščova laikā. Un tad tā kukurūza maize, baltmaize vispār nebija, un tā mums vēda, mums savu ceptuvu bija, jā, Orsam ceptuvu arī bija, un tad cepto maizi un dalīja tiem dzelzceļniekiem uz sarakstu. Tā maize bija tā, ka viņa silta vēl varēja ēst, bet kad viņa pastāvēja, tad jau nevarēja sagraust. Mums bija ļoti daudz darba. Dienā viss rokas man vēl tagad deformējušas no rakstīšanas. Ziemās augsts un veda no Talsiem. Karošu cehs skaitījās, un pa visu Padomju Savienību veda karotes, bļodas, ko viņi tur taisīja. Un tad tās kastes jāmarķē. Tad tas uz turien, tas uz turien, tas uz turien. Un tik marķē, ja tu sajauks kaut ko, tad viņš aizies ne tur, kur vajag. Tā ir uzgaidāmā zāle, ja? Tā ir uzgaidāmās telpas. Paskatīsimies, varbūt varam ieiet iekšā. Būt kā vaļā. Kā smaržote forši. Biļeškasete, es arī strādāju. Šitas jau ir kādos 80. gados, vai kaut kur apmēram šitā telpa taisīja. Un šite, kur jūs redzat durvis, tur bija pasts. Nāca korespondents no Rīgas, tad tie darbinieki nāca, saņēma kravu un tur pakoja uz visām pusēm, kur vajag tās avīzes un vēstules. Tur bija durvis, uz bufeta gāja. Te sēdēja milicis vienmēr, un tur sēdēja bufets direktors. Un tad te bija tie soli, un tā bufeta vienmēr strādāja līdz 2 naktī. Stendes stacija faktiski ir man mīļākā stacija. Šeit ir joprojām uzgaidāmā zāle, un faktiski no tā 1923. gada
Daudz, kas jau ir pamainījies, bet tādā kopumā viņi ir tieši tādi pati ar tiem pašiem paneļiem. Nu, varbūt kaut kādas durvis ir pamainītas, bet kases lodziņi pareizajās vietās, krāsnes tur aiz muguras. Pēc inventarizācijas lietas sanāk 1200 kvadrātmetri. Artūrs Medlingers ir šīs ēkas projekta autors. Viņam pamatā ir jugendstila ēkas Rīgā tieši. Viņš ir projektējis. Viņš pēkšņi birojā ir strādājis. Kaut kāda daļa no ēkām ir saistīta ar viņa vārdu, varbūt vēl kā māceklim esot. Viņš ir Krievijā dzīvis, baltvācietis. Šī tā dēvētā Mēzgla stacija, kurā satiekas divu dažādu platumu dzelzceļi. Nu, tās ir divas diezgan atsevišķas dzelzceļa saimniecības. Protams, kad principi pēc kādiem tiek vadīti vilcienu kustība, piemēram, viņi ir tādi apvienoti, bet ir savas nianses. Un mazajam bāniem ir tā, kad sākumā jau tā bija, katrā stacijas dežurants. Principā viņam tur īsti vajadzības atrasties visu laiku nav 24/7. Nu, un tad te ieviesa 30. faktiski kaut kur 30. gadu sākumā, pagājušā gadsimtā dispečera vadību. Tad sēž stendē cilvēks. Un arī tad sakaru kanāli jau bija, tad vadi izvilka pa visām līnijām, aizbrauc vilciens līdz nākamai stacijai, konduktors izkāp ārā, paziņo, mēs esam atbraukuši līdz tai stacijai. Lūdzu, dodiet atļauju braukt tālāk. Tas ir zināms izaicinājums, ko darīt šādām stacijas ēkām, kas ir labā stāvoklī, protams, un kas faktiski varētu pretendēt uz arhitektūras pieminekļa statusu savā ziņā vismaz. Ja? Pagaidām uzturam vienkārši viņu to labā stāvoklī. 2010. gadā pēdējais vilciens no Ventspils aizbraucu uz Rīgu, pasažieru vilciens. Es daudz braucu bānīti, forši braukt. Bija mazais bānīts, tā soli šitā te, viens sēdēja pretī viens otram. Galā bija tā krasniņa, sēdēja pavadoni un šķūrēja tas oklis. Un tā brīžam atsit atpakaļ, tā viss bija nokvēpuši, tas ir. Es atceros vienreiz paspruka mazbānīts, krāvu to oglis, un kā bija kaut ko nenospied vai nospied, un bānīts kā paspruka un aiziet. Vai dieniņ, ka viss skrēja pakaļ pārbijušies, viņš varēja daudz ko savainot. Paspruka pa sliedēm. Pa sliedēm nesaskatāts nelabais. Bez vadītāja. Jā, visi skrēja bļāvu, un tad tur tupīgs, un tad labi, ka tai tupikā ieplēs, ja ne tā būtu liels ziepes. Visā te kuriozi bijuši. Tad, kad sākās Pirmais pasaules karš un Latvijas teritorijā, tas sākās arī ar Vācijas karaspēka strauju ienākšanu, tad faktiski daļu Latvijas teritorijas okupāciju. Šī daļa ir Kurzeme, arī, protams, stende, šis te Ziemeļu Kurzemes gals nokļuva Vācijas kontrolē. Tika secināts, ka šeit arī vajadzētu dzelzceļus pabūvēt, jo faktiski, ja tā mēs skatāmies Latvijas kartē, tad tā līnija no Rīgas līdz Ventspilī ir nosegta, jā, tur ir dzelzceļš. Un virs nav nekā, tur ir lauksaimniecības apvidus diezgan bagāts, un tur ir zivis, jūras krasts, gan jūras līcis, gan arī atklātā jūra. Un tur ir arī strateģiski mērķi. Tātad jūras krasts ir jāaizsargā no destanta izsēšanās, ja reiz Vācijas armija šeit ir ienākusi, teritorija okupējusi. Tas nenozīmē, ka tas ir uz mūžu. Tur bija plāns uzstādīt Tālšāvēju lielgabals. Ar ko to visu var aizvest? Nav nekā. Pa jūru vest nevar, jo tur vēl īsti nav skaidrs, kurš dominē. Ar zirgu lielgabalu arī neaizvedīs tālu, vismaz nē. Un tika pieņemts strateģisks lēmums būvēt dzelzceļus faktiski gada laikā, no 16. gada vidus līdz 17. gada vidum tika uzbūvēti vairāk kā 200 km šaursliežu dzelzceļu. 1919. gadā, kad beidzās Pirmais pasaules karš, dzelzceļa virsvalde izdomāja, ka vajadzētu būvēt stacijas. Viena no tām izvēle krita arī uz Talsiem. Tapa projekts, kuru projektēja jauna, daudzsološa arhitektē laikā, 30 gadu vecs, viņa dzimusi 1898. gadā, Lidija Hofmane Grīnberga, bet pēc tautības ukrainiete. Ja? Projekts bija gatavs,
un dzelzceļa virsvalde izdeva izsolē ēkas būvniecību. Ja? Vietējos amatniekus neņēma dzelzceļa virsvalde, bet pieņēma savāca no visas republikas, jo Rīgā atradās tā dzelzceļa virsvalde. Amatniekus apmēram 50 lika pamats un sāka šeit būvēt. Ar būvdarbiem gāja visādi. Būvēja latgalieši, un latgaliešiem kaut kas nepatika. Viņi aizskrēja uz savu Latgali, un būvdarbi gandrīz apstājās. Galvenais jau mūrēšanas darbi šeit, jo tā ir ķieģeļēka. Pieaicināja vietējo mūrnieku Grīnvaldu, kas pabeidz būvēt. Viņš gan šķendējās, kad viņš būtu labāk sācis, bet ko tur darīt. 1929. gada 24. novembrī notika atklāšana, kur saradās kungi no Rīgas vietējā pašvaldība un iesvētīja ēku luterāņu draudzes mācītājs Oskars Ernsts Martinelli. Līdz vieniem notika ēkas apskati, telpu izvietojums un tā tālāk. Vienos Talsas sadraudzīgās biedrības namā notika goda mielasts. Vienos sākās, bet vilkās līdz 24 vakarā. Bet atkāpjoties, es gribu pateikt, ka 1930. gadā, pa cik uzcēla jaunu ēku, pārcēla uz otru pusi sliedzes. Vēl bija tajā laikā 2 stacijas, vecā, no guļbūvas. Es vienu kundzi lūdzu uzrakstīt pa 30 gadiem, kā viņa atmiņas, pa cik es gatavojos grāmatu rakstīt, un viņa teica vienā vārdā: mazs un mīļš tas mazbānīts bija. Tā. Tautā bija daudz iesaukus. Mazbānīts, pletīzers, čuk-čuk-bānīts, kurš tautā viņu dēvēja, bet mīļš un maziņš viņš bija. 1929. gadā būvētā Talsu stacija ar savu 324 kvadrātmetru platību bija lielākā stacijas pasažieru ēka Latvijas lauku platuma dzelzceļos. Turklāt Talsi no pārējām 600 mm dzelzceļa stacijām izcēlās ar vislielāko pasažieru apgrozījumu. Kad pērnā gadsimta 60. gados Bānītis pārstāja kursēt, ēka tika izmantota autoostai. Tā ir joprojām. Kaut kā lēnā garā, jo sākumā bija apdzīvot tikai ilgu laiku pirmais stāvs, otrais stāvs bija pilnīgi tukšs. Tad notika renovācija, pirmo stāvu sakārtoja un otrā stāvā un trešā stāvā ir īres dzīvokļi. Tagad 6-7 gadu atpakaļ bija diezgan, ja jūs būtu šeit atbraukuši tādā laikā, tad nebūtu tik pievilcīgi kā tā. Lūdzu. Te ir aptiek. Aptiek, jā, tu jūs tiešām esat apdzīvojuši. Lūdzu, labdien. Te jums kustība nav mazinājusies. Katru dienu 100 pārreiz aptiek. Tā kā diezgan, nav ļoti noslogot, salīdzinoši ar lielām, bet tā visā visumā ir. Te bija nodalīts, te bija vecākā dispečera sēdē. Te bija šoferiem, pirmā kase. Es jau tik, viņš jau ir senāks. Nē, cik? Nē, šitik. 40 gadi, bet viņš vairāk zina. Nē, Soniņš visvecākais, pēc tam es visvecākais. Jā, augšā bija sāsnā toalete. Kā bija Krievu laiku, nekas jau nebija mainījies. 90. gados dušas ielika iekšā, otrā stāvā jau bija, tad jau, man liekas, arī pots bija ar ūdeni, bet tajā, bet tad nebija. Tad bija tā, kas saka, tas caurums kāds bija, tā pašā stāvā, kas saka, tā arī viņš bija. Saka, te bija 2 kases, kas saka, bija nodalīts maziņas. Pirmā kase, otrā kase, tālsatiksmē un bišķiņa arī vēl rajona tālsatiksmē. Un tur zālē bija 3. kase. Rajonam atsevišķi. Un tad bija tabula, bija sarakstīts, tur nemaz pie citas kases nevarēja aiziet. Tad bija konkrēts, ja tur bija, kas saka, Rīga, tad tikai Rīga. Tur nevarēja mainīt. Viņa izdevīgā vietā. Visi maršruti, kas saka, koncentrējas tikai starp Talsiem un mūsēji apkalpot. Parēķinot kā saldu, kas saka, tur visi skrien cauri, kam nav slinkums. Paņem visu. Saldiniekiem tur nav ko darīt.
Mums te ir, lai tiesa nogrābst. Es neko par šeien daudz neatceros, bet to vagonu tur pie Riku, tagad tas tur tāds ābeļdārs un tāds gabaliņš sliežu, un tur bija vagons vai lokomotīva vai kaut kas tāds, es no bērnības atceros. Jo, uz autoostu nāca, ar autobusu jau brauc. Pirmā bija vēsturiskā izpētīja vēsturi, kas šajā ēkā ir bijis. Pats pirmais darbs, kas bija, tika atjaunotas vēsturiskās durvis, kas ir šīs. Jo atbilstoši stacijas ēkai ir jābūt gan ieejai, gan izējai pa atsevišķām durvīm. Pa vienu pusi mēs ienākam, nopērkam biļeti un pa otru izejam ārā. Un līdz ar to tas bija tas pirmais atjaunot vēsturiskās plūsmas. Grīdas flīzes jau bija izņemts un diemžēl tās nevarēja saglabāt, jo visā ēkā tika ievadītas siltās grīdas. Tika saglabāts grīdu raksts. Iepriekš arī bija šādu šaha principa līžu izvietojums, tikai tās bija mazākas flīzes un betona flīzes. Atcedot sienas parādījās vēsturiskās logu ailas. Šīs ailas tika saglabātas arī par šo vēsturisko izpēti. Tieši šākie logi tika izmantoti, lai tajos varētu publicēt informāciju par ēkas vēsturi. Man prieks, ka ēkai ir tā pirmotnējā funkcija vēl joprojām. Tātad sākotnēji bija mazbānītes un autoosta, un tagad ir tikai autoosta, bet tā pat šī funkcija lielā mērā ir saglabāta. Labdien, Ieva! Jānis. Alans, operators un Mārtiņš. Mārtiņš. Operators. Tad esam pie kurķu stacijas. Jā, kurķu stacijas. Piebraukuši, te jūs dzīvojat, tiešām pašā ceļa malā ir. Īstenībā tā kurķu stacija, tāpēc, ka saucās, ka šeit aiz mēža ir kurču lauks, un tur ir kādreiz vecās kurču mājas bijušas. Un tie kara laikā tur ir likvidējies. Tā viena sadaļa jau ir pasen uzbūvēta, jā? Tā ir Pirmā pasaules kara laikā uzbūvēta. Te vācieši būvēja, jo pēc tā izpildījuma var redzēt, ka vietējie taisīši. Stāvbūve ar pildījumu, jo ar pildījumu reti, kur taisīja, teiksim, pa kurzēm. Tas ir vāciešiem vairāk ekonomēt materiālu, vienkārši stāvbūve un aizskaidri pildījumu. Tā, bet, silta bija. Bet no laika bija kārtīgi papūs, tur sedusies ir uz leju jau viss, kā zemē jālien iekšā. Tā kā 100 gadi tomēr savu laiku atstājis. Tad tas bānīts ir te kaut kur gājis? Te, kur var redzēt. Māja, un tad te arī ir bijis tas. Te ar tiem kokiem te. Pa tagadējiem flokšiem. Tā ir uzgaidāmā telpa. Bet arī tik maziņa bija? Jā, tik. To pasažieru jau te, cik te šitas Ildzers ciems skaitās, tad paskaitīt, cik te mājas riņķī bija, kad 5 mājas un viss. Un no tām mājām šeit atnāca un uzgaidīja, kamēr bānīts atnāk. Šī ir oriģinālā krāsnes, kas no tā laika ir palikusi. Loks vienīgais, kas vēl nebija sapūs galīgi. Loks, jā, bet ļoti labi, ka tāds paraugs ir palicis. Šeit bija durvis un bija lodziņš, kas, lai samaksātu, teiksim. Šeit bija kas telpa, bet viņa galīgi bija tur. Es viņu izremontēju. Šī stārķa istaba bija. Te stārķis dzīvoja? 2 gadus stārķis dzīvoja. Kamēr izveseļojās un tad... Bija saslims, kas te viņam bija noticis? Viņa vai mašīna vai kaut kas bija, vai pats spānu trāpīts, te viņi te pārstējām. Filmu uzņemta par to ir. Kaut kur sievai to kaseti. Stārķis kases telpā. Tas šeit bija stacijas priekšnieces. Dzīvoklī. Jā, tur ir istaba, te viņai virtuvī, un te durvis uz turieni bija, ka vajadzēja iegāja tur un, teiksim, biļetes pārdevu. Es vēl te augšā tīrot un ņemoties atradu vēl no Krievu laikiem savu kaudz ar kapēkām, tajās rullīšos iekšā, kur uzbāzes bija. Jums apartaments, kurču stācija gatavs, principā. Ar visu stārķu stāstu. Visi draugi atbrauc un ir ko apmesties. Te ir mana valstība. Te es ņemos pāri. Šis arī piebūvēts jūsu laikā. Jā, tie visi
tā kā Šanhajā. Viena būda, otra būda, trešā būda. Un kam te šis top? Es to priekš Dundegas pie pils. Savā laikā diezgan aizrauvos arheoloģiskām rotām. Un man interesē, tieksim, Latvijas senatne. Un šis tāds no senatnes tēls senlatvieši. Esmu beidzu mākslas akadēmiju kā telnieks, bet kaut kā sanāca, pirms tam beidzu Lietišķos kā juvelieris, kā metāla apstrāde. Nu, kaut kā sanāca, ka pārgāju uz metāliem. Tā kā aizgāju pensijā, firma atdeva, lai dēls turpina darboties. Sāk ņemties bišķiņi akmeņam, iegaršojās akmeņi. Ja nebūtu dzelzceļš, ja nebūtu bānītes, tad nebūtu arī stende. Šiem stacijas cilvēkiem, kas strādāja stacijā, viņiem vajadzēja gan frizieri, gan kurpnieku, gan ārstu, gan veikalus, gan maizes cepējus, skroderis. Visi šie cilvēki, visi cēla savus īpašumus apkārt stendes stacijai, lai visi kopā varētu strādāt un veidot šo savu ciematiņu. Lai varētu būt šīs aktivitātes, tāpat tā kultūras dzīve attīstījās arī. Un toreiz stendi gan sauc par Renču ciemu, bet pamazām ar laiku stendi iegūst stacijas nosaukumu, tātad stende. Tad, kad ap 2000. gadu Ilze Lībiete gatavoja mūsu ģerboni, tad bija ļoti daudz dažādu varianti. Bet stendinieki tomēr palika pie šī varianta, tā ir mūsu vēsture. Un lai tas arī paliktu nākošajām paudzēm, jo ģerbons ir tāda lieta, kas paliek. Un tāpēc arī bānīšu ritenis mums ir arī saules pulkstenī. Cik mums ir šobrīd pulkstenis? Tad mums jāskatās no šitās. Tad jānāk no šīs puses, jā. Un te tagad ir jāskatās tā strēle, uz kuru cipariņu mums rāda. Strēle sēna mums aiziet uz 11. Jā, nu tā varētu būt. Uz 11. Un cik tad mums ir pulkstenis šobrīd? Tā, un pulkstenis tagad ir, man rāda bez 10, 11. Šis ir 33. publiski pieejamais saules pulkstenis Latvijā un vienīgais novadā. Protams, mēs arī varam sagaidīt Ziemassvētkus un Jauno gadu un vispārējos saulgriežu laikus tieši pēc stendes laika. Arī mazās šaurās ieliņas, kad mēs paskatāmies, ļoti daudz mājas ir būvētas uz gulšņiem tieši, jā. Praktiski arī katrā vecajā mājā ir kāds dzelzceļnieks bijis. Man vīrs arī ir dzelzceļnieku ģimenē audzis, jā, un viņi visi atcerās savu bērnību, kad pēc skolas gāja uz dzelzceļu, jo mammai bija dežūra, un tad tur arī dzīvojās, turpat arī mācījās. Tā ir stendinieku dzīve bijusi visu šo laiku, un tāpēc vien mums ir bānītes jātur godā. Nākamajā raidījumā turpināsim stāstu par mazbānīša līniju Talsu pusē. Ciemosimies pie saimnieka bijušajā Valdgales stacijā, kas reiz bija mēzgla punkts, kur sazarojās līnijas 4 virzienos. Dosimies arī dažos atzaros un raudzīsimies, kā klājas reiz tik greznajai koka ēkai Pļavas stacijai, uzzināsim, kādi atmiņu stāsti saistās ar Valdemārpils staciju.